Šveicē ir ļoti dziļa demokrātija, demokrātiskā tradīcija, ja, kur katrs individuāls pilsonis ņem milzīgu līdz atbildību un līdz dalību valsts veidošanā. Ja. Ka katrs individuāls pilsonis pats jūtās atbildīgs, ja, ka tā iela tur nav noslaucīta. Ja. Viņš pats izies tur, viņu noslaucīs, ja, un tad iesūdzēties izpildu komitejai, kā šeit, vai municipālam departamentam, kāpēc tā iela nav notīrīta. Viņš pats ņems to, nu, uzņemsies to izdarīt. Tad viņš nesēdēs un neteiks, nu, tādi nu mēs esam, tādi ir tie apstākļi, tur neko nevar darīt. Ja. Mums šeit Latvijā vēl ir ļoti tālu, lai tikt uz līdzīgu pamatu kā Šveicis tieši uz šajā jautājumā. Ja, jo mēs vēl joprojām pirmā reakcija ir neuzņemties pats atbildību par šo problēmu, ja, vai šo kļūdu. Ir manu baidīties, ko es iešu tur maisīties, ja, vai arī tur neko nevar darīt. Tādu mēs esam.